Nu, zaļā enerģija, mūsuprāt, ir ļoti ilgspējīgs risinājums. Ilgspējība, ka mēs domājam par nākotni, bet rīkojamies tagad. Mēs uzskatām, tas ir ļoti labs risinājums, izmantot saules paneļus elektrības ražošanai, it sevišķi pašpatēriņam. Tas ir ļoti zaļš risinājums. Atjaunojama energoresursi, tā ir mūsu nākotne. Ņemot vērā dažādas nianses fosīlos vai vēju vai sauli, tomēr tā ir perspektīva. Arī to mēs redzam, ka klimatiski apstākļi mainās, un mēs tomēr ar sauli varam saražot maisaimniecību vajadzībām noteikti kaut kādu līmeni, kas varētu atvieglot kopējo ainu. Pirms kādu laiku es laikam esmu sācis zaļāk domāt vienkārši. Runājot par saules kolektoriem, tā vēsture ir vairākus gadus atpakaļ, kad tēvs pats uzbūvēja un uzstādīja mājā. Es pat vairāk nedomāju, tieši runājot par saules kolektoriem, par atmaksāšanos, bet tieši lai, par šī jautājuma zaļo pusi, lai varētu izmantot saules enerģiju. Mans viedoklis ir būtu tāds, ka tomēr vizītājspēks ir ekonomija. Ekonomija, protams arī kā saka, zaļā domāšana un nulli izmešana tā tālāk, ja? Bet arī būtisks faktors ir ekonomija. Mēģināt ekonomēt, lietojot respektīvi saules paneļus, saules kolektorus, tas viss samazināt izmaksas. Jā.